Re! Viss ēters ir te! Centrālās apkures lietotājiem un tiem, kuri apkurē izmanto dabasgāzi, valsts energokrīzes atbalsts tiks piemērots automātiski. Iesniegumi, lai saņemtu šādu atbalstu, nebūs nepieciešami. Valsts kompensācija rēķinā būs redzama kā ikmēneša maksājuma samazinājums. Atbalsts dabasgāzes sadārdzinājuma sekšanā ir paredzēts jau no šī gada 1. Jūlija. Tas arī tiks ņemts vērā, veicot aprēķinu tiem iedzīvotājiem, kuri maksā gāzes izlīdzināto maksājumu. Jau nākamajos rēķinos, ņemot vērā, ka likums jau ir stājies spēkā, nākamie rēķini tiks saņemti septembrī, līdz ar to, ņemot vērā, ka šis atbalsts ir paredzēts jau no šī gada 1. Jūlija, tad arī tiks veikts attiecīgais pārrēķins, samazinot, veicot nepieciešamo arī maksas samazinājumu, kas, ko arī redzēs mājsaimniecības tad savos rēķinos. Tā noteikti arī rēķinos tiks norādīt, ka atsevišķa vienība, par cik konkrēti ir samazināts un kāds ir bijis šis samazinājums gan jūlijā, gan augustā. Valsts kompensēs 3 centus par katru kilovatstundu dabasgāzes, ja patēriņš ir virs 221 kilovatstundas mēnesī. Centrālās apkuras gadījumā kompensēs pusi no starpības starp aktuālo siltumenerģijas tarifu un atbalsta slieksni 68 eiro par megavatstundu. Savukārt neregulētā tarifa augšējā robeža būs 300 eiro par megavatstundu. Šis atbalsts būs spēkā no šī gada oktobra.